Un tagad sākam šī vakara Vikingloto izlozi. Pirmais skaitlis – 2. Otrais skaitlis ir 43. Trešais skaitlis – 10. Ceturtais skaitlis – 8. Piektais skaitlis – 4. Un sestais skaitlis – 44. Tagad izlozēsim Viking skaitli. Viking skaitlis šovakar ir 5. Vikingloto izlozēti šādi skaitļi – 2, 4, 8, 10, 43, 44 un Viking skaitlis 5. Uz tikšanos nākamajā izlozē!